Pāvila pirmā vēstule Timotejam, 5. Nodaļa. Vecāku vīru nerāj, bet pārliecini kā tēvu, jaunākos kā brāļus. Vecākās sievietes pamāci kā mātes, jaunākas kā māsas visā šķīstībā. Goda atraitnes, kas patiesi ir tādas. Bet ja kādai atraitnē ir bērni vai mazbērni, vispirms, lai viņi mācās godbīgi izturēties pret sava nama ļaudīm un ar pateicību atlīdzināt priekštečiem, jo Dievam tas ir patīkami. Patiesa atraitne, kas palikusi viena, cer uz Dievu nododas lūkšanām un aizlūkšanām dienu un nakti, bet kas dzīvo savām iegribām, tā vēl dzīva būdama jau ir mirusi. To pavēlēdams gādā, lai visi būtu bez vainas. Bet ja kāds par savējiem negādā, sevišķi ir par mājiniekiem, tas ticību ir atmetis un ir sliktāks par neticīgo. Atraitņu kārtā ieskaitama tā, kurai nav mazāk par 60 gadiem, kas bijusi viena vīra sieva, un par kuras krietnajiem darbiem ir labas liecības. Viņa ir uzaudzinājusi bērnus, ir bijusi viesmīlīga, mazgājusi svētajiem kājas, ir palīdzējusi cietušajiem, un visādus labus darbus uzticīgi darījusi. Gados jaunākās par atraitnēm neieskaiti, jo kad viņas, juteklisko tieksmi pārņemtas novēršas no Kristus, viņas grib precēties un nāk sodībā par to, kas savu sākotnējo apņemšanos ir atmetušas. Turklāt bezdarbībā tās radinās staigāt pa mājām. Viņas ir ne tikai bezdarbīgas, bet arī pļāpīgas un uzbāzīgas, kas runā to, ko neklājās. Tā nu es gribu, ka jaunākās preces dzemdē bērnus, pārvalda mājas, nedodot nekādu ieganstu neslavas celšanai no pretinieka puses, jo dažas jau ir novērsušās sekodamas sātanam. Ja kādai ticīgai ģimenē ir atraitnes, lai tā par tām rūpējas, bet lai netiek apgrūtināta draudze, kurai jārūpējas par patiesajām atraitnēm. Presbiteri, kas ir labi vadītāji, lai ir divi tik liela goda cienīgi, sevišķi tie, kas pūlas pie vārda un mācības, jo raksti saka: neliec uzpūrni vērsim pie kulšanas. Un strādnieks ir savas algas cienīgs. Pret presbiteriem necel apsūdzību, vien tad, ja ir divi vai trīs liecinieki. Tos, kas ir sagrēkojušies, atmasko pārkāpumā visu priekšā, lai arī pārējie bītos. Es to apstiprinu Dieva un Kristus Jēzus un izredzēto eņģeļu priekšā, lai tu to visu ievēro bez aizspriedumiem un nedari neko, noslēdzoties uz vienu vai otru pusi. Nevienam nesteidzies uzlikt rokas un neesi līdzdalībnieks citu grēkos. Turi sevi šķīstu. Nedzer vairs tikai ūdeni, bet lieto arī nedaudz vīna, sava kuņģa un biežo slimību dēļ. Dažu cilvēku grāki ir redzami skaidri, tā ka tie saņem sodu uzreiz, bet citiem sods nāk vēlāk. Tāpat arī labie darbi ir tādi, kas skaidri redzami tulīt, bet netiks apslēpti arī tie, kas neparādās uzreiz.